Čau, čau! Es daudz un regulāri runāju par darbu ar sevi, traumu dziedināšanu, savas autentiskās būtības atklāšanu, bet kā lai zina, ka patiešām notiek pārmaiņas? Dažreiz liekas, ka nekas jau baigi nav mainījies, lai arī patiesībā, paskatoties no malas vai nedaudz ilgākā laika periodā, ir gan un krietni. Tāpēc šajā video par dažām ļoti uzskatāmām pazīmēm, ka darbs ar sevi ir tā vērts. Pirmā ļoti uzskatāmā pazīme ir, ka tev parādās vairāk enerģijas. Kamēr cilvēkā ir daudz traumu, iekšējo pretestību un nokalpojušu uzskatu, vajadzības pēc perfekcionismu un kontroles, kamēr zemapziņā dzīvo hroniskas bailes, kauns, vainas sajūta un citas neatrisinātas emocijas, tas viss standby režīmā patērē iekšējo resursu vienkārši neaptveramos daudzumos. Strādājot ar sevi, dziedinot šīs lietas, vairs nav jābaro visas sāpes un prāta konstrukcijas, tādējādi sanāk atbrīvot savas dzīvības enerģijas upi no dambjiem, un tā beidzot var plūst tā, kā tas ir paredzēts. Ja cilvēks visu mūžu ir nesis lielu smagumu un tagad nolicis to nost un vienkārši iet vai pat skrien, tā ir milzīga, skaidri jūtama atšķirība. Izrādās, ka tu esi enerģētiski daudz lielāka būtne, kā esi domājis iepriekš, un tu esi daudz vairāk par to cilvēciņu, ko pieredzi caur savu fizisko ķermeni vien. Parādās jaunas idejas, parādās iedvesma darīt lietas, un tas viss notiek dabiski, nepiespiesti, brīvi. Tu dzīvo dzīvi, nevis dzīve notiek ar tevi. 2. Tu jūties ērtāk, justies tieši tā, kā jūties. Tas mēdz attiekties uz pozitīvām emocijām, kam spēj ļauties pilnasinīgāk, tās izjust garšīgāk, uzdrošināties, izpurināt matus, bet vislabāk to parāda nērtās un pat sāpīgās sajūtas un emocijas. Dziedinot sevi, dabiski attīstās lielāka tolerance pret to, kā ir, necenšoties uzreiz to mainīt, sevi izdomāt ārā no tā, kā tu jūties, novērst uzmanību un tā tālāk. Nu ir šodien skumji, nu lai ir. Es atļauju tai skumjai būt, sevi par to nešaustot un neizliekoties, ka tā vietā esmu baigi priecīga. Zini, ka visas mūsu emocijas mums izstāsta stāstu, ja mēs esam gatavi ieklausīties un ļauties. 3. Tu labāk apzinies savus triggerus. Ar laiku strādājot ar sevi, katram no mums izkristalizējas tādas kā galvenās tēmas, jeb dziļās fundamentālās traumas, kas tagad pieaugušā vecumā var līst ārā ļoti dažādās dzīves jomās un situācijās. Tās ir lietas, kas zemapziņā iesēdušās tik dziļi, ka mēdz prasīt laiku, lai tās dziedinātu pilnībā, un tas ir ok, dziedinājums var nebūt lineārs. Tas, ko dara darbs ar sevi, ir palīdz sevi sākt pilnvērtīgi emocionāli regulēt ne tikai tādā normālā stāvoklī, bet arī emocionālajos sakāpinājumos un tā saucamajos triggeros, kad mēs ļoti lielā mērā reaģējam nevis uz to, kas notiek tajā konkrētajā brīdī un situācijā, bet gan uz kaut kādām senām sāpēm no pagātnes traumas. Problēma ar triggeriem ir tāda, ka tajā brīdī, atkarībā, protams, cik nozīmīgs ir tas triggers, bet dažreiz mēdz būt tā, ka cilvēkam drusciņi aizkrīt šķirmis un sākas drāma un tiek pateiktas lietas, ko nemaz cilvēks varbūt nedomāja, kaut kādas rūpjības, varbūt pat fiziska agresija un tā tālāk. Un pēc tam jau nomierinoties cilvēks var pats brīnīties. Kāpēc es tā pateicu, kāpēc es tā izdarīju, bet tad jau, protams, ir par vēlu. Strādājot ar sevi, ne tikai cilvēki sāk apzināties, ka, ok, šitā tēma mani noteikti aizķers, bet viņam pamazām arī attīstās spēja neiekrist tajā neapzinātībā tik ļoti, paliekot vairāk šeit un tagad un daudz labāk sajūtot sevi. Piemēram, sākas strīds un cilvēks nevis pilnībā tajā ieguldās, bet spēja arī drusciņi novērot sevi. Ok, es jūtu, ka man sākas dusmas, mani tas otrs sāk riktīgi kaitināt un man gribas pateikt to un šito. Ko es tagad ar šo visu darīšu? Attiecīgi ir iespēja nevis tikai pēc tam sēdēt un nožēlot, bet mainīt notikumu gaitu jau konflikta brīdī, kas cilvēku savstarpējām attiecībām ir ļoti svētīga lieta. 4. Tu sāc cienīt savas vajadzības un komunicēt tās uz āru. Ļoti daudz traumu cilvēkiem ir par un ap vajadzību tēmu. Tās nav tikušas pilnvērtīgi piepildītas tad, kad vajadzēja,
Tad nu sanāca adaptēties situācijai, vai nu tās ļoti dziļi cenšoties apspiest, vai izlikties, ka to nav, vai vēl nezinu ko, bet vajadzības vienmēr augsti tapt piepildītas, un mūsu būtība, ja tas liekas neiespējami patiešo, to mēģinās dabūt cauri manipulatīvā veidā. Darbs ar sevi, ar savu ēnu nozīmē to, ka cilvēks beidzot ir gatavs paskatīties uz to savu tumšo pusi, godīgi atzīstot sev, kur manā vajadzību sarakstā man ir katastrofāls trūkums un kā es to kompensēju, jo to darām vai esam darījuši mēs visi bez izņēmuma. Un tad, kad tur ir iespīdināta gaisma, kā arī dziedinot bērnības traumas, tad var sākt beidzot piepildīt savas vajadzības tiešākā veidā par to, nejūtot kaut kādas negatīvas emocijas, un tas sāk likties aizvien normālāk. Dziedinājums mums atgādina savu vērtību un to, ka dzīvi būtu jādzīvo ar baudu, nevis tikai jāeksistē. 5. Tu sāc vairāk uzticēties saviem instinktiem. Kļūst arvien pieņemamāk nevis visu kontrolēt un vienmēr saprast ar prātu, bet sekot sajūtai, ienākušai idejai vai spontānai notikumu virknei. Veselīgi instinkti nozīmē uzticēšanos sev vairāk kā citu cilvēku interpretācijai par manu dzīvi. Instinkti mudina nepakļauties un nesalīdzināties ar visu citu cilvēku viedokļiem, un tie vienmēr var pie sevis un strādā tavās labākajās interesēs. 6. Tu skaties uz savu pagātni un spēj runāt par to ar mazāku emocionālo spriegumu. Mazāk baiļu, kauna, nosūdījuma gan pret sevi, gan citiem iesaistītajiem. Atrisinot pamattraumas, kas radījušas triggerus, tiem vairs nav vajadzības pastāvēt. Un jo mazāk triggeri, jo mierpilnāka ikdiena ir iespējama, reaģējot uz to, kas patiešām notiek šeit un tagad, nevis vēl līdzi pavalkot visu to, kas noticis toreiz pirms gadiem un joprojām nav ticis atrisināts. Starp citu, šis ir ļoti labs veids, kā var pārbaudīt sevi un arī citus cilvēkus, jo dažreiz mēs mēdzam sevi mānīt, ka esam tikuši kaut kam pāri, ka viss ir atrisināts, izsāpēts, piedots un tā tālāk. Pastāst kādam par šo konkrēto cilvēku vai situāciju starp jums un piefiksē. Ja joprojām ir daudz emociju, ja ķermenis saspringst, ja aktivizējas sirdsdarbība un tam līdzīgas lietas, tur vēl nav viss beidzies. 7. Tu iemācies pieņemt palīdzību un to jautāt, ja nepieciešams. Laikā, kad sabiedrība arvien vairāk spiež uz individuālismu, uz neatkarību, uz visu varošajiem vīriešiem un sievietēm, šķiet arvien grūtāk atzīt, ka mēs esam šeit viens otram un cilvēks nav vientuļa sala. Nespēja pieņemt palīdzību mēdz būt viena no lietām, kas nozīmīgi aizkavē cilvēka garīgo attīstību, jo kauns vai ego lepnums nostājas ceļā. Dziedinājums nāk tad, kad pārstājam cīnīties, kad atzīstam savu ievainojamību, savu cilvēcību un to, ka visu vienam cilvēkam nav paredzēts darīt. Dažreiz palīdzības lūgšana ir pirmais solis patiesā darbā ar sevi, lūdzot, piemēram, speciālistu palīdzību, bet ar laiku cilvēks pamana, ka paliek arvien vieglāk un pašsaprotamāk nečakarēties vienam pašam arī pa dzīvi kā tādu. Spēt palūgt palīdzību un pieņemt to var būt viena no vismīlošākajām lietām, ko jebkad priekš sevis izdarīt. 8. Tevī palielinās līdzjūtība. Pirmkārt, parādās vairāk līdzjūtības pret sevi, jo neizdzietinātā stāvoklī mūsu iekšējo dialogu bieži dominē iekšējais kritiķis, balss, kas skan galvā kopš bērnības, atkārtojot to, ko toreiz dzirdēju un sapratu par dzīvi, bet kas autentiski nepiedar tev. Jo vairāk cilvēks strādā ar sevi, jo vairāk apzinās, ka ar sevi ir jāpiedz mīlošāk, ka dažreiz sevi vairāk jāpasaudzē, ka jāpārstāj lietot pret sevi neiecietīgus, dažreiz pat rupjus vārdus, jo tu neesi to pelnījis. Un tieši tāpat līdzjūtība izaug arī pret apkārtējo pasauli. Vairāk lolojot sevi, tu ieraugi to, ka cilvēki cits citam dara sāpes tāpēc, ka paši tikuši sāpināti un, diemžēl, turpina to darīt līdz kļūst pietiekami apzināti, lai sāpes tālāk citiem vairs nenestu, tikai tāpēc, ka kāds ir sāpinājis viņus. Tas nepadara to, kas notiek labāku, bet tas noņem skaudrumu tai netaisnības sajūtai, ko dažreiz izjūtam pret šo pasauli. Un tieši tāpat tas ļoti uzlabot attiecības ar līdzcilvēkiem, jo iespējams viņus dziļāk izprast un apzināties, ka mums katram ir savs ceļš un katram tas brīžiem mēdz būt grūts, un katrs no mums
kādreiz tāpēc ir bijis nevajadzīgi griebīgs. Līdzjūtība palīdz arī labāk ieklausīties otrā cilvēkā, kas nozīmīgi uzlabo komunikāciju, jo justies saprastam un pieņemtam mums cilvēkiem vienmēr nozīmēs neizsakām daudz. 9 mainās tavs draugu un paziņu lokus un veidi, kā pavadi savu laiku. Dziedinājuma rezultātā cilvēks mainās, tomēr viņš nevis kļūst par kādu citu cilvēku, bet gan par to cilvēku, kas zem tā visa vienmēr ir bijis. Arvien vairāk sāk cauri spīdēt cilvēka autentiskums un tā unikālā gaisma, kas ir katrā no mums. Un arvien vairāk gribas darīt jēgpilnas lietas, pavadīt laiku kvalitatīvāk, veselīgāk, atpūsties nevis notrulinot sevi, bet jēgpilnās sarunās un klātesamības pilnos mirkļos ar līdzīgi domājošajiem un jūtošajiem. Ir cilvēki, kas ar to nebūs apmierināti, kurus tas kaitinās vai pat sadusmos, jo vairs nebūsiet uz viena viļņa, un tas nekas, ka tas vilnis varbūt nebija līdz galam veselīgs nevienam no jums. Un negribot mainīties paši, šādi cilvēki tevi izaicinās, un tas pārbaudīs tavu iekšējo spēku. Vai iegūtās mācības stundas tiešām ir saprastas. Tomēr atceries, ka īstos cilvēkus, kam esi patiesi svarīgs, tava gaisma neaizbaida, tā iedvesmo un pievelk, un īstie cilvēki priecājas par to, ka topi arvien brīvāks no visa tā, kas tev vairs nekalpo. Strādājot ar sevi, neveselīgās attiecības izgaismos arvien skaidrāk, līdz izirst, bet patiesa saikne kļūst tikai stiprāka. Un visbeidzot 10, tu sāc darīt vairāk lietu, kas sniedz prieku. Kāds varētu teikt, ka, mēs taču visi gribam būt laimīgi, un tā ir, bet pastāv liela atšķirība starp gribēšanu un patiešām būšanu laimīgam, jo mēs paši sev daudzos veidos saliekam tam šķēršļus, un pastāv bailes, šaubas, kauns, aizspriedumi un citas lietas, kas stāv starp tevi un prieku. Mazinoties iekšējiem konfliktiem un sāpēm, dabiskā vilkme uz prieku tikai palielinās un kļūst vieglāk atcerēties, ka sekot savam priekam būtu jābūt mūsu dabiskajam stāvoklim. Tā ir norma, nevis kaut kāds rets mirklis citādi palākajā dzīvē. Prieks veido piepildījumu un lielu nozīmi dzīvē un skaisti noburģē ceļu pie mūsu autentiskā es. Ceru, ka atpazīsti sevi manis minētajās pazīmēs un novēlu tev, lai it viss, ko pieminēju, piepildās arī tavā dzīvē. Es zinu, ka ceļš līdz tam dažreiz mēdz būt grūts, tāpēc, ja vēlies paieties kopā, dod ziņu. Es būšu tepat.